Rūpējas par veselību rubriku piedāvā Veselības centrs 4. Margarita, Ance un Santa jau laicīgi gatavojas vasaras sezonai un nolēmušas atbrīvoties no matiņiem uz ķermeņa. Visas trīs meitenes dzirdējušas, ka efektīvākais veids ir lāzera epilācija, bet līdz šim to nav mēģinājušas. Ance vēlas atbrīvoties no virslūpas apmatojuma, Santa no padušu matiņiem, savukārt Margarita likvidēt apmatojumu uz kājām. Kamēr Ance un Santa dodas tikties ar speciālistiem, Margarita jau ieradusies skaistuma klīnikā 4. Dimensija un ir gatava procedūrai. Labdien, Margarita! Labdien. Es esmu daktere Sandra Vizule. Prieks jūs satikt skaistuma klīnikā 4. Dimensija un dosimies uz kabinetu. Daktere Sandra Vizule ir Veselības centra 4 skaistuma klīnikas 4. Dimensija kosmetoloģe un dermatoloģe. Dakterei ir 10 gadu pieredze lāzera epilāciju tehnoloģijās. Sakiet, lūdzu, Margarita, vai šī būs pirmā reize, kad jūs veiksiet lāzera epilāciju? Jā, šī būs man pirmā reize. Un kurai zonai jūs vēlaties veikt procedūru? Es vēlos kājām no ceļgala uz leju. Sakiet, cik tas sāpīgi? Pateicoties jaunākajām tehnoloģijām, ja, kuras ir aprīkotas ar programmatūru, kur mēs izvēlamies gan enerģiju katram ādas tipam, pielāgojam jūsu individuālajam matu biezumam, krāsai, šī te lāzera epilācija ir kļuvusi ļoti komfortabli, teiksim tā. Sāpīgi procedūra noteikti nav. Procedūras laikā jūs jūtat tikai vieglu siltumu sajūtu un ļoti vieglu kniebienu sajūtu. Pateicoties jaunākajām tehnoloģijām, procedūra ilgst nepilnu pusstundu, un šī lāzera sistēma atļauj individuāli piemērot katram cilvēkam nepieciešamo lāzera enerģijas režīmu, pirms procedūras ievadot datus par pacienta ādas fototipu, matu krāsu un struktūru. Iespējams arī mainīt lāzera impulsa intensitāti, vakuuma stiprumu un citus parametrus. Šis te lāzers ir tehnoloģiski pats jaunākais lāzera epilācijas piedāvājums pasaulē. Un viņš ir aprīkots arī ar vakumu, kas padara šo te procedūru daudz komfortablāku. Lāzera gaisma neizkliedējās, viņā nokļūst zemādā mērķtiecīgi, arī procedūras laikā mazinās jūtīgums. Šoreiz procedūrai es izvēlējos vidēji stipru vakumu, jo Margaritas mats ir ļoti labi pigmentēts un arī pietiekoši biezs, tā kā procedūra izdosies labi. Ja matiņi ir gaiši, tad efekts varētu būt netik ātrs šai te procedūrai. Šāda procedūra jāveic 5 līdz 6 reizes, jo vienā epilācijas reizē iznīkst apmēram 20% no apmatojuma. Starp procedūrām jāievēro 5 nedēļu intervāls. Lai efekts būtu pēc iespējas lielāks, daktere kombinē vairākus lāzerus. Tagad mēs strādāsim ar mazāko galviņu, kur kristāls ir aptīkots arī ar dzesēšanas sistēmu. Lāzers mums ir pieļauj strādāt gan ar lieliem laukumiem, gan ar izlocījumu vietām, kur mēs varam katram matiņam trāpīt, jo procedūras rezultāts ir atkarīgs tieši no tā, cik daudz enerģijas mēs varēsim virzīt uz konkrēto matiņu. Daktere izmanto arī Aleksandrīta lāzeru, kura uzgalī iestrādāta speciāla atvēsinoša gaisa plūsmas sistēma, kas saskaroties ar ādu, neļauj sakarst un pasargā no nepatīkamām sajūtām. Maināmie uzgaļi nodrošina grūti pieejamo vietu apstrādi. Šādas lāzera epilācijas procedūras kļūst arvien populārākas arī kungu vidū, jo ar šo lāzeru var apstrādāt lielus laukumus, piemēram muguru, komfortablāk, ātrāk un precīzāk. Procedūra ir beigusies un Margarita ir patīkami pārsteigta par tās norisi. Kā jūs jūtaties, Margarita, pēc procedūras? Īstenībā diezgan patīkami. Bija pārsteigta, ka tiešām netadās ļoti daudz tādu nepatīkamu sajūtu, tā kā mazas tirpiņas, adatiņas skrēja, ja, mazliet nepatīkamāk bija aizmugurējā kāju daļā, bet kopumā esmu patīkami pārsteigta. Divas dienas pēc procedūras ieteicams neveikt ļoti intensīvas fiziskas nodarbības, kas saistīts ar ādas svīšanu. Tāpat arī nebūtu vēlams apmeklēt saunu, un arī karstu vannu vajadzētu atcelt uz divām dienām. Varbūt, ka jums ir vēl kādi jautājumi par procedūru. Īstenībā vēlējos pateikt paldies par procedūru, ko jūs man veicāt. Bija ļoti patīkami. Paldies! Tikmēr Santa un Ance gatavojas savām procedūrām. Jau pavisam drīz redzēsim, kā veicās viņām. Rūpējas par veselību rubriku piedāvā Veselības centrs 4.